Re, viss ēters ir te! Jau vēstījām par Preiļu novada amatniekiem, kuri šogad apvienojušies biedrībā, lai daudzveidīgās amatprasmes nodot nākamajām paaudzēm. Tagad biedrība ir īstenojusi savu pirmo projektu. Vienā eksemplārā ir izdota grāmata, kurā apkopot informāciju par Preiļu apkaimes rokdarbnieku, amatnieku un citu arodpratēju darbu. Grāmata ir papildināma un līdz Latvijas 100 gadu jubilejai iecerēts tās lapusies ievietot ziņas par vismaz vēl 100 tuvāk un tālāk novada iedzīvotājiem, bet skolās organizēt amatu mācību. Es prasmi tādas meistardarbnīcas un par to Latgales kolēģi. Amatnieku personību veido trīs galvenie spēki – sirds siltums, gaišo domu lidojums un precīzs roku pieskāriens. Ar šādiem vārdiem Preiļu nodās veikti tie amatnieki, par ko informācija apkopota nu pat izdotajā grāmatā. Pagaidām grāmatā veikti ieraksti par 21 radošo Preiļu apkaimes personību. Grāmata ir unikāla, papildināma un tikai vienā eksemplārā. Arī nosaukums taidot zīmīgs un latgalisks – saiminīka prāca jeb saiminieka darbs. Tas ir saiminīka darbs. Tas ir darbs, kurā saiminīks var teiksim, darētojas īlīk savu sirdi, savas domas, savu ideju. Nu, līdz Latvijas 100 gadē ceram, ka būs 100 amatnieki jau šamā grāmatā. Apkoto amatniekus un popularizēt viņus, ja, lai sākumā ar jauno paaudzi, lai tās prasmes iet skolās. Amatu lietpratēji Preiļu novadā darbojas dažādos virzienos, kādam tuvāki māla vai koka izstrādājumi, citam rokdarbi un netradicionālā māksla. Taču visus apvieno tas, ka pirmā talentu novērtējusi ģimene. Varbūt pat mamma. Bija tā, ka viņa man prasīja kaut ko, viņai vajadzēja, lai es uztaisu. Un tā kā pie kleitas kādu piespraudu, es tā sāku. Man tas iepatikās. Es nodarbojos ar metāla izstrādājumiem. Tiksim, no metāla ūžņiem ražoju dažādas lieļas, dažādas statujas. Lai rosinātu arī skolu jaunatni, jau bērnībā apjaus savas spējas radīt un veidot ko skaistu, amatnieki Salas pamatskola organizēja meistarklases. Skolēni atzīst, ka gūtā pieredze ir vērtīga un ļauj novērtēt arī jau ģimenē apgūto. Kā ir tavā ģimenē, varbūt arī kāds ir amatnieks? Bija vecmama, viņa tagad jau nomira, bet viņai ļoti daudz taisīja rokdarbus, viņa izšuva un viņa drusku man pamācīja attīt. Amatnieku biedrība turpmāk iecerējusi veidot vietu izstādēm un tiešajai tirdzniecībai, jo ir svarīgi mudināt amatniekus savu hobiju pārvērst uzņēmēju darbībā. Novada vadība uzsver, ka pēc vēsturiskās atjaunošanas tā varētu atrasties Preiļu pilī. Par grāmatas saimnieka prāca mājvietu kļūs Preiļu novada bibliotēka, dodot iespēju grāmatu izmantot arī mācību procesā skolās. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.